Šomēnes iedzīvotāji ir sākuši saņemt nekustamā īpašuma nodokļa aprēķinus, kas daudziem sagādājuši nepatīkamu pārsteigumu. Bauskas novadā zemju īpašniekiem jārēķinās, ka jāmaksā būs no 2 līdz pat 10 reizēm vairāk nekā pagājušajā gadā. Līdzīga situācija ir arī citās pašvaldībās, kuras līdz šim izmanto iespēju noteikt nodokļa pieauguma ierobežojumu. Šogad šādas iespējas vairs nav un zemes nodoklis ir 1,5% no kadastrālās vērtības. Skaidro TV Spektrs. Pagājušajā gadā bauščinieki nekustamā īpašuma nodokļa apmaksājuši 90% apmērā, bet šogad saņemtās nodokļa lapiņas pārsteigušas nesagatavotas. Pagājušo gadu bija 111 eiro, ar šo 197, man jau vīrs sašutis bija riktīgi, viņš saka jāzvana, jāprasa, kāpēc tik šausmīgi dārgi. Kādam uzņēmējam nodoklis par 2 zemes īpašumiem kļūst pat par 600 eiro lielāks. Pielikt cenas jau tāpat nevar, cenas kādas ir, tādas viņas ir, bet nu vienkārši kaut kur būs vairāk jāietaup vai teiksim tā, uzkrājumi jau var nekādi nav un tā. Nekustamā īpašuma nodokļa inspektors skaidro, ka kraso lēcienu izraisījušas izmaiņas likumdošanā, kas vairs nepieļauj nodokļa pieauguma ierobežojumu 25% apmērā. Ar likumu tas bija noteikts 2008., 2009., 2010. un 2011. Gadā. Savukārt nākošajos 3 gados pašvaldības ar saistošiem noteikumiem varēja pieņemt šo te nodokļu pieauguma ierobežojumu. Šobrīd nekustamā īpašuma nodokli zemē aprēķina no zemes kadastrālās vērtības, piemērojot nodokļu likmi 1,5%. Atvieglojumu nekustamā īpašuma nodokļa maksa ir likuma noteikti trūcīgām personām, politiski represētiem un daudzbērnu ģimenēm. Savas atlaides var piešķirt arī pašvaldība. Černobiļas katastrofas seku likvidatoriem ir pirmās un otrās grupas invalīdiem un vēl dažām kategorijām un arī ar zināmiem nosacījumiem. Bauskas novadā nekustamā īpašuma nodokļa palielinājums ir no 2 līdz 10 reizēm, bet visplašāk maciņu būs jāatver apbūves gabali īpašniekiem pilsētas tūmā, kur vairākus īpašumus apmaiņā pret uzturēšanās atļaujām iegādājušies ārzemnieki. 2015. Gadā aprēķinātā nekustamā īpašuma nodokļa summa Bauskas novadā ir gandrīz 2 miljoni eiro. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.